plus vēl tuvojās algas diena. Tas jau iedos citu stimulu. Jā. Kroši tur kāds gabals jābrauc uz darbu, nevar saprast, kāpēc tik ilgi. Vajag, ja pa tādu ceļu nepalidos. Negrib aizbraukt līdz galam. Jā, tā vai es te braukšu. Man te tā. Es te paskatīšos to ainu. Nāšu parādīšu jums arī. Gribēju arī sev parādīt. Kroči pēc tam pagājis kāds brītīši, pēc to, ka es tur gāju strādāt. Es nevaru ko no izdarīt. Kāpsēju traktorā. Bišķiņ sniega. Tas vēl tur. Rūts. Bļot, arī saselsīja ūdens. Vakar bišķi lī. Vakar lī, šodien visi kārtībā. Sniedzīši sniega. Sniedzīši sniega. Tur, kur es dzīvoju, tur no sniega gan nav ne smaka, tur tikai bišķi kaut kas virmoja, te +2 grādi bija. Ciet durvis. Droši vien būs vieglāk, ja viņas atslēgs. Tad tiksim uz iekšā. Tā, kroči, parādīšu kabīnu. Tad šitas izkrist no šajienes. Tas ir tā. Tur es tagad lieku kroču appaus. Viņi tur, zin kā, jau sniegs un dubuļu, vis kaut kāds mitrums, un tad tas paklājs uzsūt. Vēl pēc tam nahrēn ārā un ieliek citu paklāju. Un kabīni tīri, bet tagad viņi bišķi snieg, tā kā jālēc iekšā. Savādāk tev izbūs traki. Laidīs klāt, lai silst. Kroč, kas te ir? Ūdens nav sasā. Kamēr viņš tad bišķi piesils, uzsils, ieliks to ruļu apsildi, lai hidrēna bišķi izraut cauri. Jo, ar augstu teļu var sanākt arī uzreiz jau pirmās šļaupmaiņas. Kā uzslēgs uz viņu, lai... Tagad labāk. Kroči, zaibīs, ne? Re, kā te? Šito prikolu es nemācēju. Nezināju. Kroči, zaibīs, tagad es būšu normāls pro drivers. Tā kā tā. Tad laikiši pasils biškiņ, lai uzsils, tad ieslēgs rūļu apsildi, lai motors dabū sākumā siltumu. Un pēc tam ieliks, lai hidrens silst. Ja motors rūcot, viņš arī tur, bāki jau lēnām uzsildi. Siltuma temperatūra tur ir. Tā, ko vēl? Kas vēl? Jā, naparņiks jāatrasts, viņš būs klāt. Nākamnedēļ sanāk. Tad jau jāparāda visas lietas, kas te darbojās. Zviedrijā viņš strādājis nav. Viņam iekritīs vienīgi remontdiena. Es to speciāli nekruķīju. Tā kā tā. Tas nebija speciāli, bet vienkārši tā viņš sanās ir jāapmaina strēli. Strēli neizbīda. Satrad plaisas, nav jēga tur metināt. Ir labāk ieliks jaunu un te varēs dot virsū, viņš mizā. Tad vēl tas vēl tajā trešā sērijā tur bija tās problēmas ar vienu bultu. Tad to vēl tur viss atrisinās. Jo dabūju jaunu tapu, bet viņi nav jēga, nebija likt iekšā. Līdz ar to es izņēmu ārā nazi un strādāju ar 3 nažiem. Negribēju, kāda jēga jaunu bultu
atčekarēt, vienkārši tur atvedīs ar konusiem un tad reiz dragāt tālāk. Jo var arī strādāt ar 3 nažiem, galvenais ir strādāt, pārējais ir sīkums. Snieģelīts. Davai, ejam. Es domāju, iebraukšu iekšā, lai loks pats nokūst, nav ko tur. Baigā ātrāk raut iekšā, kročus parādīšu, kā apsilda ruļus. Nu, visu to galvu, kročus, šī poga un šitā poga kopā. Ļoti netīrs poģis. Es vakar cepums ēdu. Kročus tās pogas kopā jānospēž. Un tad notiek šādi. Un ja es piespiežu šito te podziņu, skatās tā. Viņš aizver nažas, atver nažas, tagad viņš aizvērs ruļas. Atvērs nažas, nu fuj ruļas. Un tagad zāģis iegriežās un tāda viss iet pa procesu. Tā viņš lēnām apsilda viss hidrošļauks. Gan cilindrs, gan šļauks. Piemēram, kad tas viens cilindrs, tas rullis, nu nekustās tā kā, nu netaisās ciet, bet viņš, kad uzcils, tad viņš sāk taisīties. Taču tam ir tā sildīšana. Čing, un tā tur, nu jātur tā poga un viss notiekā. Tagad tā, davai piesakojam un noskatāmies iepriekšējās sērijas. Es varu darēt, ka tur daudziem nepatīk tas, kas ir aprunāts. Nu neko darīt. Nekausies jau, cerams. Davai, čau.
ocean, empty notions. Like a roaring ocean, slow in motion. Lay down your troubled mind. We are only kind, and will kindly cease to be as we intertwine with the universe and its cosmic symphony. The smoke lingers after fire. Blind devotion, empty notion. Like a roaring ocean, slow in motion. Smoke lingers after fire. Troubled mind, we are only kind, and will kindly cease to be as we intertwine with the universe and its cosmic symphony. Es te, kad braucu uz darbu, vairākas reizes jau aizbraucu garām. Jāskatām tur tam kalniem. Šodien vēl nav migla. Izskatās, ka tikai būs sniegs vēlāk. Viss tur tumši, kur man jābrauc. Bet skati ir pasakaini. Winter is coming. Jā. Vairākas reizes jau aizbraucu garām ceļu galam, ka jānogriežot. Kā itāji? Kam tagad ir glānē? Is this what giving up feels like? I don't know. Skaisti tā, ne? Kā uz Latvijā būtu ātrāk tāds. Kā redzat, arī nav kaisīts ceļš. Un tāpat tās iet uz priekšu. Nav nekāda problēma. No, I'm not giving in.
Kā jūs redzējāt, man te ziemi, ko darīt ar tehniku. Protams, zin, kā viss ir augsts. Ir variants ir tāds, ja tev ir webasto, tad šeit, tā, koncentrēt. Šeit var ievadīt. Te ir, ko piespēžam sarkano pogu un aiziet. Viņš te rāda 120 minūtes, viņš teikt sildīs. Var ieslēgt arī, kaut kāds laiks arī, tā kā nav nekāda problēma. Galvenais uzmanīties, lai nenokurās. Tāpēc prātīgi, davai. Es tur bišķi paskrūvēju un pārsit roku. Tā man te bišķi aizgāja nekontrolēt. Bet ir viss kārtībā un skrūvējam tālāk. Brālīt, beidz zvanīt, atļauj uzfilmēt video. Kročs sveiciens visām mamām, ne tikai Mārtiņa mammai. Sveiciens arī brālīs draudzenei. Būs labi. Nu ko, liekam ķēdi virsū, tīkleni. Tā. Kāpēc es tur šito te noliku? Lai viņš tagad foršāk nospriegojās. Te vieglāk būs pievilkt. Un skatāmies, kas tālāk te notiks. Pirmo reizi liek, tā kā var sanākt visādi. Tim. Kaut kā tik tālu ticis, man te kaut kas ir nesaprašana. Laikam mošti jāpieliek tās gabals klāt. Tad, ja moškas sajies. Tā, normāli ģitaki ir. Tā, kroč, jānospriego šīs ķēdes. Kas nezin, kā spriegot, tad spriegojamā vieta pa vidu nobraucam. Te ieliksim atslēgu iekšā starpā, un tad jau savilks kopā. Un tad izņems šito ārā, ieliks tādu iekšā, un būs zaibīs. Tā reku makīts instruments. Paldies Gitānai, cerams, ka jūs man kaut ko uzdāvinās. Šī neatmaksāta reklāma. Cerams, ka viņi būs atmaksāti. Tā kā tā. Jā, kročs tur bija ķēdes, lika tīklens, pusdiena. Beigās nebija īstās. Kroč, tiksimies ar tīklinēm citā sērijā. Neko darīt, novilku šitās, lai iet augšā pa to kalnu. Giving in. I don't know. Tell me, have I lost my mind? Nowhere to go, so far from home. Is this what giving up feels like? I don't know. Tell me, have I lost my mind? Forsa klāti, iet pabarotas. Tāds izkāmējies izskatās.
Šādi grib te YouTube'ā būt. Tas sveža traktorā. Ķēķis mums priekšā. Zviedri saka, ka tu esi izkāmējis. Armands Malks Kubā. Jā, davai mēģiniek, maucam. Giving in. Tā. Pareizi YouTube's, tā kā arī ievalda tas TikToks. Laika tik paņem. Tā, kruč, šī ir pēdējā diena. Nu, es domāju, tā kā darba diena. Ne jau savu pēdējā diena. Šodien brauc kolēģis šur. Parādīšu traktoru. Viņiem pirmā diena darbā. Tad man šī darba nedēļa būs beigusies. Brauks mājā. Brauks uz Latviju. Pāris vārdos, kā tam man gāja šonedēļ, nu šajā braucienā vispār. Protams, iznāca pāris YouTube kontentārā. Pāris TikTok video. Jā, tā jau tādā ziņā skatoties diezgan ražīgi. Bet, jā, tā tieši paša strādāšana, tā bija tāda saraustīta. Tad pastrādāja, tad nebija ko pastrādāt, tad trējals nebija, tad tur cirsums beidzās ātrāk nekā bija plānots. Un tagad nozāģēts ātrāk. Visādi gāja.
baigā braukāšana bija. Tad tik šajā īpašumā iekšā šitā jau visticamāk jau varbūt vēl atgriezīšos. Kolēģis vēl nebūs mazāģējis viņu. Un tā, raibu gāja. Visādi ķēdes likām, tad tās nebija īstās, kuras lika. Tur būs video, tad jau manīs, kā tur bija. Tie tos saliksim iekšā. Un tā kaut kā komentāros tur rakstīja, kā tad šeit pa to Zviedriju tur iet, kā mēs te sarunājās ar tiem pašiem Zviedriem un tādā garā. Tur vēl jautāja, varbūt nebija noskatījies visas sērijas, bet pa lielam darba nedēļa ir 2 nedēļas. 2 mājā, 2 Latvijā, tur ir Zviedrijā. Pa 2 nedēļu maucam. Var darba tieši tāpatās. Tad pa Zviedriem runājam sakojuši vienkārši, pa lielam angliski. Angļu valoda man tur baigi nav. Tur hello, my name is bla bla bla. Tāds vārds jau zinu, bet baigi spēcīgā tā angļu valoda man nav. Ja kaut kas, tad ja mēs tiekam galā caur Google un Google tulkotāji. Bet tur arī jāuzmanās, ka iztulko pareizos vārdus. Bet jā. Bet tiek galā jau. Pa lielam tā jau mežstrāde. Zviedrs saprot, ko es te daru. Līdz ar to, ja kaut ko tad rāda pirkstiem, rāda kaut kā zīmu valodā. Kaut kā jau, līdz tam kopsaucējiem jau mēs vienmēr nonākam. Tā, ka kaut ko nesaprast, tā vēl nav bijis. Grūtāk, ja tu galīgi neko nesaprot angliski, jo viņš vismaz Zviedrs cenšās ar teviem runāt angliski. Ja tu nesaprot ne bū, ne bēten, tad varbūt būtu sūdīgāk. Viņiem baigi nepatīk, ja nemāk runāt. Vienkārši grūtāk viņiem komunicēt, līdz ar to viņi ticamāk mazāk brauks ciemos. Viņiem jau patīk parunāties. Tā kaut kā kolēģis ir dabūts un ripo šurp, aprādīs traktoru, mēģinās vēlreiz uzlikt tīklenes, atvedīs citas, uzliks tās visu, nezinu vai filmēšu vai nefilmēšu. Šodien tāda īstā diena, vēl viss kaut kas jāapdara ap māju, tur vēl jāsakārtā pats traktors, vēl jāsavērt kārtībā, jāsaslau čips uzeici un piedrazojas visu kabineti. Labi, nav jau tik traki. Katru dienu jau paslauku. Bet, jānodot tā maiņa tā normāli. Cilvēkam tomēr te jāstrādā. Nav jau tikai vienu dienu te jāsēž. Nodos, aprādīs. Cilvēks nav zāģējis kopšanas. Vēl jāmēģina. Tas vēl iestāstīt, kā to izdarīt. Es jau tur baigais eksperts nav. Tāpatās te apskrāpēt tos kokus. Biškiņ. Tā nedrīkst darīt. Bet, sanāk visādi. Tā kaut kā. Tā, ko te vēl komentāros prasīja. Kā jau joprojām vēl ir viss prasa, cik par pelnu, tādā ziņā. Cik var nopelnīt, kā maksā paks klubiem. Tas baigais noslēpums nav. Nopelnīt jau var tik, cik tu strādāji. Tā kā man tev šīs brauciens bišķi tāds sūdīgāks. Finansiāli, kaut tā viņš bija garāks, bet sagājas visādi štelītes, kas nesagāja un sagāja. Tur neko nevar izdarīt. Tas ir mežs. Kamēr es tā esam arī diezgan sniegs sasniegt. Jau šo koku ir diezgan problemātiski paņemt. Aizkāpes garām materiālam. Tad līdz ceļiem tu būs sniegā. Pasūtīt biezāks, garāks apavs arī. Augstāks un biezāks.
lai atved no Latvijas. Savādāk jau diezgan sūdīgi. Tie apstākļi ir diezgan traki, ja tā skatās. Savu veidu jaunu piedzīvojumu. Šī nav Latvija. Tā. Ko es vēl gribēju teikt? Cerams, ka šis video jums patiks. Šo laikam ieliks sākumā. Iesākās ar šo. Šo es izgriezīšu. Kas vēl? Tā jau pa lielam nekas strādājam, ražojam. Forwarders arī ved blakām. Pāris fragmenti būs ar operatoru. Ir jāmalc. Te nav citu variantu. Tā nauda nav svarīgākā, galvenais, ka patīk strādāt. Pareizi, Armando ne. Galvenais ir strādāt. Tā kaut kā. Tā, labi, davai tā jau. Skatamies. Laikojam, subscribojam. Turpinam. Virzamies uz priekšu. Pieteikams tā skatītē. Kaut kas jāpaklausās arī. Tā, pagājušajā reiz bija beigās diskusijas par to, ka es pateicu, ka es tur 800 kubus izvērcīju. Kā tas var būt un tādā garā. Kruč, kā viņš bija, tā viņš bija, to jau vairs nepierādīs, bet domāju, jāparunā par tiem izvešanas apjomiem. Piemēram, mēs ar Berti sakojuši 400, 500 veids ārā arī. Ne tikai Kailanes, arī izlasē. Bet, izlas bija labi. Bet, jā. Un tad, piemēram, mēs ar Čomaku, ar Sanderu, vai ne? Izvedām tur pa nepilnām 4 dienām pār pa 2000 kubiem. Ar Bertu izzināju. Es vēlreiz atgādināšu ar Bertu. Tur nevar 30 kubus iekrāmēt vienā reizē. Mēs pa 2 rukājam, tad mēs kaut kā saņēmās. Sanders sākumā neticēja, ka to mēs dabūs gatavi. Es teicu, galvenais, lai jārukā. Un tā jau pēdējā dienā, tā bija, man liekas, 4. un tad mums jau pirksts sāpēja. Baigā strādāšana vairāk nebija. Tad aizbrauc uz veikalu, paņēma saldējumus un čiliņā pastrādāja. Tā bija diezgan tāda agresīva maiņa, ne, bet tāda saspringt un normāli nomaucām. Bizai bijis. Uz Harīt esam nozāģējis uz sutku kaut kāds 860 kubu. Bet tas jau, ja pareiķina uz to sutku, tas jau baigi daudz nav. Nav stundā vai kaut kā tam līdzīgi. Daudz nav, un tie arī bija valsts meži. Tā kā daudz arī tam neticēja, tie paši valsts meži. Domāju, ka tur kaut kas nav pareizi notiec ar programmu un tādā garā. Valsts meži ieradās cirsmās. Apskatīja, ko es tur izsadarījis. Apskatījās brāķi procentu. Brāķis, nevis procentu, bet vienkārši brāķis palūrēja. Es tajā dienā biju arī paņēmis nejaušo. Uz 3-kubīgu eglu man komps parādīja 0,3. Man liekas bija. Ļoti precīzi parādīja. Tajā dienā jau es tikai, varēju nopūsties un rukāju tālāk. Kad jau viss kārtībā. Pēc tam jau, protams, ka es atgriezos atpakaļ savā maiņā. Protams, ieradās arī
galvenie cilvēki no valsts mežiem pasēdēja klāt, paskatījās, kā es strādāju. Bet viss bija kārtībā, kārs arī tajā brīdī mērīja pareizi. Tā kā es tur nekruķīju nekādas līkumus vai kaut ko tam līdzīgi. Ir jau cilvēki, kas valsts mežos ir kruķījuši tās līkumus, tur pagriež tur diametru sensors uz augšu uz leju un tad priecājās, ka viņi ir tik daudz ražīgi cilvēki un tā viņas atlaiž un tā viņi atkal sāk ņaudēt un tā viņi aiziet uz citu firmu, pa mežu strādu un turpina vienkārši to pašu darīt, pa ko jau viņas jau paņēma priekšā valsts mežos. Tad arī no tās firmas dabūjuši aiziet. Tāpēc strādājam godprātīgāk. Ražojam tik, cik var saražot. Nošmaukt jau nav grūti, bet jāstrādā arī. Vienmēr viss tiks atklāts, tā kā nemīši. Tā kaut kā, ko es vēl? Jā, man es Andri. Tā kaut kā. Tā vai tad jau vēlākam padomāšu vēl kaut ko es varētu parunāt. Tā, es izdomāju mums, ka interesi arī, kā es, tie skaitļi, kas, piemēram, šajā kopšanā ir, es, piemēram, arī tās paņemšu kopu nost. Kroči, maiņa. Vidējais koks ir 11, degvielas patēriši 12 litru stundā, 1,5 litrs uz kubikmetru. Vidējā produkcija stundā ir tikai 8, bet tas tāpēc, ka es braucot iekšā, man maiņa bija ieslēgta, kad es sildīju hidreni. Varbūt tāpēc, vai nu vienkārši esmu lēns, bet nu tas tur tā sīkums. Parasti aptuveni, ja tas 0,06, tad tas kaut kāds 7 kubu stundā iet, un 0,08, tad kaut 10, 9, 10. Palielam, nu tā kopšanās. Nezinu, daudz vai maz, ja tās kopšanas nav vai daudz zāģējis. Būs vēl šodien man būs jaunais kolēģis, jāapmāca kopšanās zāģēt. Bet Zviedri teica, ka visi kulē, gūda operatori. Bet, nu jā, tev apmācīs kaut kā es saprotu to mežstrādi tieši kopšanā. Tā es mēģināšu arī pateikt saviem vārdiem kolēģim, un lai viņš turpina strādāt. Es pa lielam daru tā, skaitīt es tos kokus neskaitu. Ar bitterlich, tāds aparāts, ne, bet tāds vērķīts mazīšu, ko viņu var izskaitīt. Ko te ir, man liekas. Nē, šitāds te. Es īsti nezinu, vai lielais te ir tāda bedrīta un tāda. Es nezinu, man liekas, ka mazais bija. Tad viņu vienkārši paņem rokās. Šitā te, pret degunu. Un tad tu skaiti tie, kas te ieiet iekšā, kas ir tā kā, pilns, tā kā aizņem viss, tas ir viens. Ja viņš ieiet līdz ar sieniņām šitām te, tad viņš ir pusīt. Un tā izskaita. Kā zināt, kāds skaitlis jāskaiti? Ir tabula. Attiecīgi pēc cirsums vidējā tā kā augstuma. Tu izdzen cauri, apsties, cik tev ir kopējais metrs tam. Te audzēji, tad vidējo koku paņem cirsmā. Un pēc tabulas tad ķipā tu paņem visu sadaru. It kā nekas tāds sarežģīts nav, ja tā skatās, bet es viņu neizmantoju. Es kopu tos kopšanas tā, kā es uzskatu, ka tas būtu mans mežs. Tā es viņus arī mēģinu izkopt. Un nekas, tā pagaidām viss ir normāli.
Neviens nav sūdzējies, ka būtu izzakts. Galvenais, lai nav izzakts tas mežs. Un skatīties tā, lai tās galotnes vienu otrai neskarās klāt, lai kokam ir telpa, kur viņam augt. Tā tik turpina. Tagad tā, reku Force krāmējās. Jāaizbrauc, jāpieliek viņam kameri. Davai, tai vēlāk. Devotion, empty